Bet šovakar vēl kāds stāsts, ko vēlējāmies jums parādīt. Pirmdien savu amata pienākumus beidzis pildīt iekšlietu ministre Linda Mūrniece, un savu pēdējo dienu ministra samatā viņa bija nolēmusi atzīmēt kādā restorānā Ķīpselā par pašas līdzekļiem sarīkotajās viesībās, uzaicinot iekšlietu sistēmas darbiniekus un draugus. Kā atzīmēt šādu svētkus, tā nenoliedzami ir katra paša darīšana, taču mūsuprāt, šādos pasākumos valsts līdzekļi nebūtu jātērē. Šajā ziņā svinību viesiem gan gadījās paklupt. Pie restorāna vēl pēc pulksteni 10:00 vakarā bija ministrijas dienesta auto, un ministrija visas šīs nedēļas laikā tā arī nespēja paskaidrot, ko šī automašīna tur darīja. Esot bijusi dienesta uzdevumā, kas esot slepens. Vairāk mūsu nākamajā sižetā. Pirmdienas vakars Ķīpsela, restorāns Daugavas krastā, vieta, kurā eksministre Linda Mūrniece atzīmē savu demisiju. Neilgi pirms 6:00 vakarā sāk pulcēties svinību viesi. Augsta līmeņa esošie un bijušie iekšlietu sistēmas darbinieki ar lieliem puķu pušķiem rokās, arī pa kādam uzņēmējam. Līdzās stāv arī ministrei piekomandētais dienesta auto Volkswagen Passat. Ierodas bijušais valsts policijas priekšnieks Valdis Voins, viņam seko ministrijas valsts sekretāra vietnieks Viktors Elksnis, kopā ar bijušo augsta līmeņa ministrijas darbinieku Andris Stari. Ar dāvanu rokās nāk arī no par Labu Latviju sarakstu ievēlētais Saeimas deputāts Imants Jānis Bekešs. Viesu vidū arī kriminālpolicijas priekšnieks Rauls Kviesītis un valsts policijas šefs Artis Velš. Atsteidzis arī bijušais valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieks Ainārs Pencis un drošības policijas vadītājs Jānis Reiniks. Viesu vidū arī pašreizējā ministrijas valsts sekretāra Ilze Pētersone un vēl divi uzņēmēji – Latvijas gāzes valdes priekšsēdētājs Adrians Dāvis un Jelgavas domas deputāts Dainis Liepiņš. Kopā apmēram 40 cilvēki. Uz kādu brīdi viesības ar dienesta auto pamet Mūrnieces padomnieks migrācijas jautājumos Hosams Abū Merī. Kā pārliecinājās de facto, Mūrnieces padomnieks svinībās bija arī vēlāk vakarā, un dienesta auto pie restorāna atradās vēl ap pulksteni 10:00 vakarā. Linda Mūrniece uz de facto jautājumiem atbildēja vien rakstveidā. Viesības esot bijušas privātas un to izmaksas 360 latus, viņa esot segusi pati bankā paņemot overdraftu. Bet overdraftu segus ar daļu no saņemtā atlaišanas pabalsta. Taču rodas jautājums, ja jau šīs svinības bija privāts pasākums, kurā pulcējās draugi un kolēģi, kāpēc jau vēlā vakarā tika izmantots dienesta auto? Atbildu šo jautājumu no iekšlietu ministrijas mēģinājām iegūt jau kopš otrdienas, un ar katru dienu parādījās aizvien jauni skaidrojumi. Trešdien ministrijas preses sekretārus de facto jautājumu atbildēja, ka dienesta automašīnas izmantošana bija saistīta ar dienesta uzdevumu izpildi. Lūgtu precizēt, kāds tieši uzdevums tika veikts pirmdienas vakarā restorānā, ministrijas pārstāve ceturtdien atbildēja, ka mašīna tika izmantota dienesta vajadzībām un dienesta uzdevuma saturs netiek komentēts. Visbeidzot, piektdien uz jautājumu, kurš normatīvais akts nosaka, ka šī ziņas ministrija nekomentē, preses sekretāri norādīja uz ministru kabineta noteikumu par valsts noslēpuma aizsardzības 45. Punktu, kas pēc būtības nosaka, ka sniedzot ziņas par dienesta automašīnas izmantošanu, tiktu nodarīts skaitējums valsts drošībai, ekonomiskajām vai politiskajām interesēm. Vēl vairāk, ministrijas rīcībā nesot ziņas, ka šo auto viesību laikā izmantoja Mūrnieces padomnieks. Kur tieši ministrijas amatpersona izmanto vai izmantoja konkrēto auto, ministrija atsakās izpaust. Savukārt drošības policija, kuras kompetencē ir nodrošināt iekšlietu ministri ar šoferu dienesta auto un apsardzi, neplāno sāk dienestu pārbaudi, vai valsts apmaksātais auto nav ticis izmantots privātām vajadzībām. Pat Mūrniece gan noliec, ka savu dienesta auto viesību laikā būtu izmantojusi. Amata pēdējās dienās Linda Mūrniece acīm redzot parūpējusies arī par sev tuvajiem kolēģiem. Izrādās stājoties amatā Mūrnieces dotais solījums, ka viņas ārštata padomnieka atalgojumu nesaņems, nav bijis paties. Jūnijas sākumā Mūrniece parakstījusi virkni rīkojumu par darba tiesisko attiecību izbeigšanu ar padomniekiem, kuri nosaņems kompensācijas mēneša algas apmērā un arī samaksas par neizmantotajām atvaļinājuma dienām. Te gan jāpiebilst, valsts pārvaldē ierastā praksa ir ārštata padomnieki algu un pēc tam arī kompensācijas nesaņem, atsevišķās iestādēs ar ārštata padomniekiem tiek slēgti uzņēmumu līgumi. Interesanti, ka ar vienu no saviem pēdējiem rīkojumiem Mūrniece arī parūpējusies par dziedošo policistu Nikolai Puzikovu. Ar ministras rīkojumu viņš no 1. jūlija pārcelts darbā uz iekšlietu ministrijas veselības un sporta centru.
Šajā centrā strādā tādu sporta panākumu kaldinātāji kā brāļi Šici, brāļi Dukuri un šķēpnetējs Vadims Vasiļevskis. No viņiem pievienosies arī dziedātājs Puzikovs, kurš de facto atzina, ka tā esot bijusi pašas ministras iniciatīva policijas tēlu popularizēšanai. Kādu amatu Puzikovam piešķirt un kādu algu maksāt, centrā vēl nezināja, jo ministras rīkojums vēl nebija saņemts.